Esiet sveicināti Rīgas pilī, patiešām burvīgajā baltajā zālē, kur mēs esam satikušies, lai dotu startu jaunai platformai, es pateiktu, veselai pasaulē. Dārgie klātesošie, veselība ir katram cilvēkam ir visdārgākais pasaulē. Katras nākamās paudzes veselību ietekmē tās vecāku, bet arī pat tās vecvecāku paudzes. Ar savu dzīvesveidu, ar izpratni par veselību, kā arī attiecīgā laika medicīnas iespējām. Līdz ar tehnoloģijas, vispārējās zināšanas par cilvēku veselību šodien ir daudz plašākas un pieejamas gandrīz ikvienam. Tas ir pretrunīgi vērtētā digitālā laikmetā, neapšaubami pozitīvais pienesums, dažādi specifiski informācijas kopumi, jau labu laiku atvieglo gan mediķu, gan veselības iestāžu ikdienas darbu. Vienlaikus, tieši uz individuālu vajadzībām vērsta informācija, kas būtu izstāstīta saprotamā valodā, Latvijā digitālā vidē ir visai sagrūstarota un nevienmēr autoritatīva. Cilvēki nereti meklē padomu visdažādākos neformālos internetu fórumos, kur cits citam kaut ko iesaka vai dalās pieredze vai pat nosaka diagnozi. Dažkārt šī ieteikumi un sekojošā ārstēšanās veselībā var izrādīties ļoti bīstama. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas izveidotais portāls ir kaut kas pavisam cits. Tā saturu ir radījuši ārsti, eksperti. Tātad tas ir zinātnē balstīts un praksē pārbaudītas pieredzes apvienojums. Turklāt visa informācija atrodas vienu vietu. Šodienas bērni un jaunieši veidos un noteiks Latvijas rītdienu nākotni. Tāpēc izpratne par veselīgu dzīvesveidu un veselības aprūpi ir ļoti svarīgi gan katrai ģimenei, gan valstiskā mērogā. Mūsu spēkos, jūsu spēkos ir to veicināt un uz to mudināt. Lai portāls Vesela pasaule ir gudris un noderīgs padomdevējs ikvienai mammai, tētim, pusaudzim un jaunietim. Jo veselīgāka būs sabiedrība, jo stiprāka, gudrāka un vitālāka būs Latvija. Tāda Latvija, kādu mēs vēlamies redzēt. Tāda Latvija, kādā mēs vēlamies dzīvot paši, un tāda Latvija, kādā mēs vēlamies nodot saviem bērniem. Uz to arī tiekamies.